Uzturas speciālistu vērts apmeklēt gan arī visu ārstu pacientiem, jo cilvēka ēdienkarte bieži ietekmē ārstēšanās tempu un efektivitāti. Pacienti pie uzturas speciālista uz konsultāciju atnāk ar konkrētu mērķi vai problēmu, ko kopīgi risinām. Vizītes laikā, balstoties uz pacientu veselību datiem, tiek izstrādātas individuālas rekomendācijas. Manuprāt, zelta standarts uzturā ir šķīvja princips, ko bieži izmantoja savā praksē, lai pacientiem iemācītu, kā ēst uzturvielām bagātu maltīti. Uz šķīvju proporcionāli tiek sadalīts galvenās uzturvielas – olbaltumvielas, tauki un ogļhidrāti, kā arī šķidravielas, vitamīni un minerālu vielas. Viens no vērtīgiem informācijas iegūs avotiem ir bioimpedants analizators. Ar tā palīdzību iespējams iegūt daudz noderīgu informāciju, kā piemēram par savu ķermeņa svaru un ķermeņa masas indeksu, par muskuļu masu, tauku masu, kaulu un svaru attiecību un tā proporcijām, par ūdens daudzumu organismā, kā arī var noteikt ķermeņa metabolo vecumu, kas nereti atšķirās no pasē ierakstītā.